Re, viss ēters ir te! Labrīt, nu jau vienu minūtu pāri septiņiem, daudz vieta Vidzemē un Latgalē rīt sniegot. Šie kadri šobrīd no Alūksnes puses, kur izveidojusies neliela sniega kārtiņa. Latvijas valsts ceļi arī informē, ka daudz vieta Vidzemē un Latgalē braukšanas apstākļi ir sarežģītāki, ceļu vietām apsniguši un slideni. Taču, kā redzams šajos kadros, Alūksnē sniega kārti tomēr netraucē doties dienas gaitās ar velospēdu, kā mēs to redzam aptuveni šeit. Bet esam uzmanīgi, jo ne tikai slidenas ielas, bet arī brāzmainais vējš sarežģīja braukšanas un arī iešanas apstākļus dienas gaitā daudz vietu Latvijā turpināsies nokrišņi. Gaisa temperatūra šobrīd ir ap 0+4 grādiem visā Latvijā un vēja brāzmas lielākajā valsts daļā 14-19 metru sekundē, Ziemeļvidzemes piekrastē vēl līdz 20 metriem sekundē. Un tā tad arī dienas gaitā īpaši priekšpusdienā lietus un slapš sniegs. Pēc tam debesis skaidrosies un visā Latvijā uzspīdēs saule, bet vēlāk vakarā no rietumiem tuvosies jauni mākoņi, kas nesīs brīžiem stipru snikšanu un pastāv iespēja, ka vietām iespējams pat pērkona negaiss kopā ar sniegu, kā tas gadās šādos aktīvos ciklonos. Saglabāsies arī stipras vēja brāzmas ap 20 metriem sekundē un dienas gaitā temperatūra no +1, +2 grādiem Kurzemē un Ziemeļvidzemē līdz 5 grādiem Latgales dienviddaļā. Arī Rīgā priekšpusdienā nokrišņi, pārsvarā lietus, brīžiem iespējams slapš sniegs, pēcpusdienā debesis skaidrosies un vakarā atkal slapdraņķis, temperatūra pēcpusdienā līdz +4 grādiem. Un nakts uz trešdienu, nākamā nakts būs augstāka un tad daudz viet gaidāms sniegs, temperatūra līdz -5 grādiem valsts austrumdaļā, virs nulas temperatūra saglabāsies tikai piekrastē, dienā +3, +8 grādi, taču ceturdien īslaicīgi kļūs siltāks, temperatūra no 7 grādiem pie jūras līdz pat 13 grādiem.